Re, viss ēters ir te! Ukrainas bēgļu, kuru skaits Latvijā pēc oficiālām aplēsēm ir ap 30 tūkstošiem, uzņemšana nav viss sprints, bet gan maratons. Un lēmumu pieņemšanā jāiesaista cilvēki, kas ikdienā strādā ar bēgļiem, tā pauž nevalstisko organizāciju pārstāvi. Un šodien, pirmo reizi kopš kara sākuma, pirms gandrīz 3 mēnešiem, nevalstiskās organizācijas uzklausīja ministra prezidents. Un par to plašāk Zanda Ozola Balode. Šodien visi plecu pie pleca. 7 nevalstisko organizāciju pārstāvji, kas ikdienā ar bēgļu vajadzībām saskars visvairāk un visskaudrāk, ieradušies savu pieredzi izstāstīt valdības vadītājam. Visi kā viens aicina valdības vadītāju lēmumu pieņemšanā iesaistīt arī nevaldības organizācijas. Otrs nozīmīgākais uzsvers ir jārēķinās ar palīdzības sniegšanu ilgtermiņā. Ukrainas atbalsta biedrības vadītāja norāda, sabiedrībai jāsaprot, ka karš ir arī tepat, tikai citā. Mēs esam šobrīd jau noguruši, mums nav tiesības būt nogurušiem. Mums ir jāpalīdz Ukrainai un Ukraiņiem un jāpalīdz noteikti, ka būs vēl ļoti ilgi, jo labākajā gadījumā jau, ja aktīvāks karadarbības fāze beigsies ap rudeni, tad jau būs ļoti labi. Tas, ko mēs gribam uzsvērt, ir, kad ir jādomā tomēr nevis katras nākamās 30 vai 90 dienas, bet mums ir jāpaņem viens pārējais periods un jāsāk jau tagad domāt par ilgtermiņa šo problēmu risinājumu, jo tas arī valdībā būtu daudz lētāk. Pašlaik bēgļu atbalstā būtiskākās ir izmitināšana, sēdināšanas un nodarbinātības problēmas, taču tās nav vienīgās. Migrācijas un integrācijas pētniece Agnese Lāce norāda uz starptautisko pieredzi. Proti neviens nezina, kad bēgļi varēs droši atgriezties, bet daļa bēgļu, kam mājas sagrautas, paliks uzņemošajās zemēs. Un par to jādomā jau tagad. Šobrīd, protams, fokus ir uz pamatvajadzību nodrošināšanu, bet turpmāk mums ir jādomā par integrāciju daudz visaptverošākā veidā. Mums ir jādomā par valodu, mums ir jādomā par jēgpilni iesaist darba tirgu, par izglītību un tā tālāk. Pēc tikšanās premjers izsūtīja paziņojumu, ka iekšlietu ministrijai kā atbildīgajai bēgļu jautājumā daudz intensīvāk jākoordinē sadarbības starp valsti, pašvaldībām un nevalstiskajām organizācijām. Tikmēr nevalstiskās organizācijas norāda, ka šajā situācijā no valsts neredz līderību un skaidru stratēģiju. Piebildīšu, ka pašlaik Latvijā ir nepilni 30 tūkstoši Ukrainas kara bēgļu, no kuriem 24 tūkstoši saņēmuši uzturēšanās dokumentus ar tiesībām uz nodarbinātību. Zanda Ozola Balode, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.